Otrā gada meitiņa reiz internetā atrada vienu skaistu bildīti un nolēmām, ka viņai vajag vienu draugu, ar ko kopā rūpēties, staigāt. Nedaudz arī audzināja uz suņu skolu staigāja. Vārds Bigie. Jo mums ir privāta māja, 2 dzīvnieciņi, 2 suņuki. Ir arī otrs vēl, bet tas mājās lielais. Decembrī būs 2 gadi. Ļoti gudra, ļoti laba. Blēņas nedara nekādas salīdzinājumā ar citiem sunīšiem. Draudzīga ar visiem. Klasē 4 valstu čempioni, Latvijas, Lietuvas, Krievijas un Vācijas čempioni. Tagad mēs pārgājam uz junioru klasi, mums paliks tūlīt 9 mēneši. Viņu sauc Bārbija Feja. Ir draudzīga par bērniem un citiem dzīvniekiem. Beaver Yorkshire Terriers. Ļoti grūti izteikt visu to vārdu. Mūsu skolas biedrs Bonijs, viņš jau sen iet uz skolu, kaut ir gudrs un mācīts, bet viņam patīk suņu sabiedrība. Ārkārtīgi džentelmenis un inteliģents suns. Tāda otra nav. Un kā dekoratīvais suns, viņš domā tikai skaistumam, bet es zinu, ka pat jau tie mazie suņi, viņi palīdz saimniekiem sargāt māju. Priekš lauku mājas man ir lieli sunīši, klaiņojoši pieņemti. Un viens ir no patvērsmes, un šos sunīšus es paņēmu priekš sirds, priekš mīlestību. Kā jūs domājat, kam tie labradori ir domāti? Mīlīgi un bērni uz spēlēm. Pareizi, mīlīgi un spēlējās, bet tas ir, viņi ļoti labi peld. Tā kā pēpri, visu vēl pār. Tīra ūdenskrāpīs. Tas ir bokseris. Pēc raksturā viņi ir ļoti godīgi un atklāti, nav viltīgi un ļoti uzticīgi. Viņš ļoti labs suns. Skolā iet pastāst. Jā, viņš iet skolā, pie sanārijas netālu, viņš ir ļoti gudrs. Viņam tur patīk, tur viņam ļoti daudz draugu. Šis suns ir ļoti gudrs. Viņš ir ļoti uzticīgs vienām saimniekam, bet šis suns, tas ir suns vienā saimnieka suns. To jāatcerās, ņemot tādu šķirni sev mājās. Jārēķinās ar to, ka šis suns smagi pārdzīvos, ja jums būs jābrauc kaut kur tālumā. Suņiem ir vajadzīga liela slodze, jo ir sportiskā suņa, tiku suņi. Velkam ziemā kamanas, vasarā mēs skrienam ar riteni. Visādi citādi esam gudrāģīgi un pūkaini. Pati šķiri nāk no Aļaskas, bet mēs paši esam tepat Latvijā iegādāti pēc ilgstošiem meklējumiem. Nāk no Ķekavas. Ļoti tāds kompakts. Vienu brīdi piedalījāmies izstādēs, tagad gan vairs ne. Marko Načurpa. Jā, mēs runājamies. Mēs esam diezgan runātīgi. Kaucam uz visām sirēnām un visu pārējo arī bonusā. Bet, neko. Nē, suns ļoti aktīvs, tiešām ļoti labs kompanjons, ļoti labi bērnu auklē ir un tā. Tā kā ļoti skaisti. Taksīte ir Lotte, viņa ir 1 gadiņš, viņa ir ļoti liela brīvdomātāja, briesmīgi mīļa, reizēm nepaklausīga, mācās skolā. Jā, droši vien, ka pēc tam būs ļoti paklausīga meitene. Tad viņai patīk staigāt ārā, visādus kociņus nesāt, visi kociņi, kas vien atrodami, tie ir viņas noteikti. Jā, mēs jau mājās smējamies, ka viņa malku gādā ziemai. Un audzināšana ģimene sākas no pirmā, es pateiktu mirkļa, kā jūsu suns parādies mājās. Jūs lūdzu nejauciet, piemēram, tā dresūrā ar kaut kādām mokām vai kā. Ar kucēniem darbs sākās tikai spēlējoties. Tieši būt instruktoram, kinologam. Un no sākuma, protams, bija tā, ka iedeva sunīti, jebkādu sunīti iedeva. Un tā vajadzēja ar viņu tā kā atrast to kontaktiņu. Bet tagad jau mēs varam paši izvēlēties nedēļu padzīvojot ar suni kopā, vai tas suns der mums, vai mēs varam atrast kontaktu, vai nevaram atrast kontaktu ar sunīti. Bet, protams, ka tas viss ir caur mīlestību un ne caur sišanām un visādām tādām lietām. Mēs, kā jau teicu, iemācīties kādi triki, vai ne, kur jūs vienu no šiem redzējāt? Redziet, bērni māk un Sandāls arī to māk, līdās viņš parādīs. Ja Pavels paspēlējas un atstājas mantas, tad Sandāls var visu savākt un ielikt speciālajā grozā.
Malacis Sandals. Aplaudējam viņam, viņš ir mākslinieks šodien.